Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs šogad svin 250. Gadskārtu. Šis ir vecākais publiskais muzejs ne tikai Baltijā, bet viens no senākajiem Eiropā. Tas glabā vairāk nekā 600 tūkstošu priekšmetu, un daļa no eksponātiem ir apskatāma pateicoties prasmīgo restaurātoru roku pieskārienam. Mūsu muzejs ir vec tētiņš, ja, tad mēs esam atļaujušies pirmo restaurātoru izstādi viņa mūžā. Mums kā profesijas pārstāvjiem tas ir tāds pacēlums, ka mūs, kā saka, bišķi gaismā parāda. Ja. Restaurātoru darba izstādē Cilvēka pieskāriens eksponēti vairāk nekā 70 muzeja krājuma priekšmetu, kas restaurēti pēdējo 50 gadu laikā. Šobrīd Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā strādā 11 restaurātori. Katrs specializējas noteiktu materiālu restaurācijā. Tas izskats tam priekšmetam, tad, kad viņš nonāk pie manis, ir diezgan briesmīgs. Tā, ka tādu nevar neparādīt nākamām paaudzēm, neizlikt izstādē. Tātad nu, viņu tā kā vajag tomēr atjaunot un restaurēt, lai viņš izskatās savā sākotnējā izskatā. Man ir trīs priekšmeti restaurēti. Pirmā ir terīne. Anglija 19. Gadsimts. Terīna bija kādreiz saplīsusi 54 fragmentos. Šajā attēlā var redzēt, kā viņa izskatījās pirms restaurācijas. Šīs ir albumi emulsija fotogrāfijas, 1800. Gada beigas, Rīgas ostas skati. Ir viena bijusi pārgriezta uz pusēm, otra bija pārklājums, kas bija jāņem nost, kas bija sabojājies laika gaitā. Jebkurš darbs ir izaicinājums, un tā kā šis kuģis ir atnests, viņš ir, ka bildēs var redzēt daļās tāda čupiņa dēļ, koku čupiņa. Un audums, es esmu audumu restaurātore, audums bija nu, tāds, kad mājās, ja kāds taisīt, viņš mēs tārā tādu audumu. Es restaurēju stājglaznes, bet ne tikai stājglaznes, arī dažādus objektus, uz kuriem dekoratīvs krāsojums. Šeit jūs varat redzēt frizieru izkārni, kur ir uz metāla skārta glaznota. Viņa ir apgleznota no abām pusēm, un viņa ir bijusi eksponēta ārā mitrumā un cietusi no mehāniskas iedarbības. Seši reliņi bija zuduši, jā, tie tik arī bija jāizgatavo no jauna, jo, un arī šīs kāpņu lentrītes. Jebkurš priekšmets iedvesmo, ja kāds grib apstrīdēt, ka restaurātors darbs nav radošs, tad viņš ir ļoti radošs. Izstādes apmeklētāji varēs novērtēt restaurātoru profesionālo meistarību un nozīmīgo veikumu kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanā līdz pat gada beigām. Bet jau aprīlī notiks arī restaurātoru darbām veltīta zinātniskā konference. Aneta Lesīte, Ince Ivans, Latvijas televīzija.